Labdien šajā skaistajā saulainajā pavasara dienā. Es esmu kultūra ceļotājs Andris un aicinu jūs sekot jaunam kanālam kultūra ceļošana. Šajā kanālā nebūs runa par politiku, šajā kanālā nebūs runa par Excel tabulām un ekonomiku, šajā kanālā netiks piesaucts ne Baidens, ne Putins. Šajā kanālā jūs redzēsiet interesants un pievilcīgs Latvijas vietas. Jūs redzēsiet Latvijas lieliskos ūdenskritumus, redzēsiet Latvijas dabas takas un sapratīsiet, ka Latvija ir izzināma no jauna un no jauna. Pēc šī kanāla apmeklējuma jūs sapratīsiet, ka jums ļoti gribas izzināt Latviju. Jūs sapratīsiet, ka jūs gribēsiet kļūt par kultūra ceļotājiem. Tāpēc vēlreiz aicinu jūs regulāri ieskatīties kultūra ceļošanas kanālā, regulāri sekot kultūra ceļošanas jaunumiem un kļūt par aktīviem kultūra ceļotājiem. Paldies, lai mums visiem kopā veicas!